pēc šīm visām traumām ļoti gribēju, ļoti centos un mēģināju atgriezties tajā līmenī, kur es biju pirms tam, bet Yuki Tsunoda stāv blakām un tā kā es sēžu, nu, viņš man tieši skatās virsū un tā kā mēs esam diezgan vienādā līmenī. Viena no retajām reizēm, kad Dāvim Bērtānam pašam jāprasa nofotografēties ar kādu futbolistu, par mums jābūt priecīgi, ka mums ir tāds Kristaps Porziņš un kurš ir gatavs spēlēt izlasē. Un... Sports studijas aizkulises atkal pie jums, un šodien pie mums ciemos ir Kaspars Vecvagars, Vecvagara dzimtas pārstāvis, basketbolists, šobrīd treneris. Kaspar, tu pirmo reizi esi pie mums sports studijas aizkulisēs. Kas tev pašam nozīmē vārds aizkulises, un kas varētu varbūt cilvēkiem interesēt no tavas dzīves aizkulisēm? Es par to domāju. Sveiks, Andris, sveiks skatītāji. Aizkulises noteikti kaut kas, kas... Varbūt notiek aizkadrā, ko varbūt skatītāji nav iepazinušies, un pie mūsdienas tāda koncepta arī, kā Netflixā, pieņemsim, tos shows Drive to Survive, vienmēr interesants tās aizkulises, tā drāma, kas notiek, teiksim, iekšā tajā pedokā, es nezinu, kā latviski to nosaukt. Boksos, jā, kas notiek, teiksim, komandas ģērbtuvēs, varbūt, kas notiek treneru istabiņās, tas notiek skatītājiem, Un cilvēkiem no malas ir tas interesantākais, un tā iekšējā virtu varbūt interesē vairāk nekā tas, kas ir pieejams varbūt visiem. Tev kā basketbolistam pašam šķiet, ka skatītājiem būtu interesanti uzzināt, kādas ir tavas dzīves aizkulises? Vai tu tomēr vairāk tā, ka es labāk nerādīšu neko? Nu ir, es domāju, ka ir, bet tas ir arī, jo interesantāks cilvēks, jo vairāk sasniegumu, jo teiksim, tā sportists, treneris vai kāds cits funkcionārs ir interesantāks cilvēkiem līdz ar to. Noteikti tas saistās ar panākumiem un ar to, kā tev ir veicies savā karjeras laikā, izrīzāk. Kaspar, tu jau pirmajās minūtēs uzreiz piemini Formulu 1, boksus, nesen tu biji uz F1 sacīkstēm. Ko tu redzēji? Ja tu salīdzini, teiksim, ar to savu profesionālo basketbolu, kur tu spēlēji, kāds tas līmenis ir Formulā 1? Jā, tas līmenis noteikti tāds, kad ir cilvēki, kurus tu redzi varbūt pa televizoru vai tur filmās vai uz futbola laukumiem, un tad viņi tev nāk pretī, un tev ir tāds tā kā dīvains sajūts, jo pirmam kārtām jau tie augumi un viss pārējais, kas mēs kā varbūt basketbolisti esam nedaudz garāk kā pārējai, tad tur nāk varbūt Formula 1 braucēji, kas ir augumā tā kā īsāki, bet tas pats arī lielās zvaigznes futbolisti, un Viena no retajām reizēm, kad Dāvim Bērtānam pašam jāprasa nofotografēties ar kādu futbolistu, parasti visi nāk viņam klāt un grib fočēties, bet tā kopumā tas līmenis, kādā tur tiek strādāts, un tā spriedze īstenībā, kāda ir uz tiem braucējiem, ir ārprātīgi liela, un līdz ar to tu tā skatoties pa televizoru nemaz neaptver to, cik liels spiediens ir šie braucēji, un viņiem ir jāiet jāperformē, un spēles dienās viņiem ir ļoti daudz dažādu pienākumu ar medijiem, ar sponsoriem, ar cilvēkiem, kas sanākuši. Tāpatās mums Yuki Tsunoda un arī Nyx de Vries, kas gan tagad vairs nav Alfa Tauri braucējs, veltīja laiku, lai ar mums veltītu 10 minūtes, lai parunātos. Tā bija reāli sacīkstas diena. Es nevaru iedomāties sev spēles dienā veltīt kaut vai 10 minūtes cilvēkiem kaut kādiem, lai vienkārši aprunātos. Protams, tu gatavojies spēlēt savu rutīnu, bet visdrīzāk tas arī iekļuvās tajā viņa rutīnā. Un katru reizi ir jauni cilvēki, kas nāk iekšā. Un tev visu laiku jāsmaid, vai ne? Jā, un tad tev jāiet, un tad tev jāperformē. Un tu nevari, ja tu neperformē, tu esi ārā, un to mēs arī redzam, kad tur tie braucēji arī mainās sezonas laikā, un tas spiediens liels, un pēc vienas sezonas tu var pazaudēt savu krēslu, līdz ar to ļoti augsts spiediens, un ļoti tā kā interesanti pavērot, kā tas viss no iekšas darbojās. Kā tu tikāt pie tev rasīja komandas, ka varēja tik tuvu pienākt? Es pieļauju, ka es nopirku biļetes, es netiku tik tuvu. Un cik es sapratu, ka tā pieredze pat tur īsti nevar tā viņa nopirkt to pieredzi, tur ir jābūt cilvēkiem, kurus tu pazīsti, un Dāvim ir ļoti daudz kontaktu un pazīstam cilvēku, un līdz ar to viņš bija spējīgs parūpēties par to, ka mēs tikām tur klāt un varējām to pieredzi no iekšpuses tā kā saprast. Dāvim tādas, kā lai pasaka, agrāk teica pa blatam, tādas iespējas kaut kur tikt ir NBA spēlētājiem, Dāvim ir lielākas, ja nekā tev Eiropā spēlējušiem? Noteikti, ka Dāvis ir ar savu darbu un savu to karjeru visu to sasniedz to, ka viņš varbūt pazīst cilvēkus, kuri pazīst vēl cilvēkus, kuri spēj varbūt, teiksim tā, palīdzēt, es neteiktu pa blatam, bet kaut kādas lietas varbūt palīdzēt mums redzēt, ko varbūt neredz citi cilvēki, jo jāsaprot arī to, ka tur, es jau minēju vairāk reizes, ka tur ir spiediens un tur
kurš katrs nevar ieiet un kā dzīvnieks uzvesties, tur ir, nu, tur jāiet un tev ir jāsaprot to, ka tiem sacīkšu braucējiem tā ir, teiksim tā, spēles diena, jeb sacīkšu diena, kur tev ir jāperformē un tu nedrīksti, tie cilvēki, kur potenciāli var viņus izsist no, līdzsvaru līdz ar to, tas ir viss ļoti labi skaidrs, protams. Formulā viens Juki Tsunoda, tu pats pieminēji, ka viņš ir mazliet īsāks. Cik īs viņš ir? Tā, man, ja pareizi atceras Porziģim arī, viņa bilde bija, tur izskatījās šausmīgi īs. Es neesmu skatījies tajos datos, cik viņš maz viņš ir, vēl īsāks nekā es? Man to ir interesants stāsts, jo mēs tā kā apsēdāmies. Sākumā tur bija tikai Niks Devrīs, mēs ar Dāvis nāc tā, ka mēs sēdējām pie tāda apaļa galda, sēdēju es, Dāvis un Niks. Un mēs kaut ko runājamies, viņš mums tur stāsta, kaut kāds jautājums pat tur uzdod, pats interesējās par mums, varbūt viņš nemaz tik daudz runāt negribēja, tāpēc viņš vairāk tā kā mums uzdeva jautājumus. Un tam mēs tur kaut ko viņam stāstam, un es vienā brīdī pagriežu galvu, un man Juki Tsunoda stāv blakām, un tā kā es sēžu, un viņš man tieši skatās virsū, un tā kā mēs esam diezgan vienādā līmenī, un es tā kā sākumā nedaudz tā kā tāds, wow, kas notiek, tad es tā kā piecilos kājās, sasaicinājos, sveiks Juki, es esmu Kaspars, viņš sveiks Kaspar, un tad kaut kāds tur vārdu apmaiņas, bet nu jā, augumā, protams, viņi ir īsāki, un tad pirmais jautājums viņam bija, vai no kurienes mēs esam. Protams, viņš nezināja, kur Latvija, tad es viņam paskaidroju, ka tur ir Igaunija, Latvija, Lietuva, un ka mēs esam Baltijas valstīs, mēs esam tā kā vairāk uz austrumiem Eiropā un tā tālāk. Šeit es jā, viss no turienes tik gari ir. Es saku, nu, mēs esam, nu jā, salīdzinoši varbūt garāk nekā Japāņi, un mums būtu varbūt grūtāk iekāpt tajā formulā iekšā, bet nē, tādas foršas, tādas sarunas, varbūt tāda small talks, kā saka, bet ļoti patīkam cilvēku, un var redzēt arī pēc tā viņa teiksim, tā personības harizmas, kāpēc viņš ir tur, kur viņš ir, un kāpēc viņš dara to, ko viņš dara. Tu esi sporta fans? Tu skaties citus sporta veidus, neskatoties. Nu, tagad F1, zinām, ka tev ļoti patīk, tu jā, man teikti skaties jā. Basketbols pats par sevi. Citus sporta veidus skaties? Es skatos UFC, man kaut kā vienā brīdī es uzlecu uz tā vagona, kas bija. Es, nu, ļoti iespējams, ka tas saistīts ar medijiem un tie, kas tā kā man patīk personības, man patīk, pieņemsim, kad bija tā Conor McGregor era, kad viņš tā kā pacēla to sportu nākamajā līmenī, līdz ar to es vairāk sāku sekot UFC un skaidrs arī formula, tāpat, nu, basketbols pats par sevi Eirolīgai sekoju, es sekoju Premierlīgai, jo mums ir tāda draugu grupa, kur mēs kopā spēlējam fantasy. Un līdz ar to ir katru nedēļu tādas savstarpējas cīņas un sacensības un, nu, man varbūt savā ziņā ir paveicies, bet, nu, nē, tik, ka paveicies, mēs jau veidojam to savu cilvēkus apkārt sev, kuriem ir līdzīgas intereses un kuri varbūt ir kaut kādā līdzīgā mindsetā kā mēs. Un mums ir tāds sacensību garš, visu laiku mēs gribam viens rotas sacensties un līdz ar to tas futbola fantazijas varbūt tā lieta, kur mēs varam katru nedēļu tā kā savā starpā varbūt tur sacensties nedaudz un tā kā pēc tam varbūt viens otru tur nedaudz paķert uz zobu, kā saka. Cik ļoti sportisti novērtē citu sporta veidu pārstāvis, ko viņi sasnieguši, viņu sasniegums, nevis savējos, bet citu? Nu, ļoti, tāpēc, kad, nu, skaidrs redzot to, kā viss notiek augstākajā līmenī un zem kādas piediena ir tie augstākā līmeņa sportisti, tu saproti, kāds darbs tur ir ieguldīts un ne tikai, lai tu tiktu līdz tam līmenim, lai tu noturētu to līmeni, līdz ar to tie sportisti, kuri jau ir ilgus gadus kaut kādās konkrētās līgās augstā līmenī, nu, tu redzi, kādu darbu viņi ieguld arī tas pats Dāvis, kādu darbu viņš ieguld no vasaras uz vasaru, tas ir, nu, cilvēki to neredz no malas. Cilvēki domā, ka tur varbūt Dāvis tur parakstīja lielo līgumu, varbūt viņš nedaudz palēdies, bet viņš strādā divreiz smagāk nekā viņš ir, nu, jebkad strādājis. Viņš katru rītu ceļās 8:00 no rīta, ved bērnus uz dārziņu, pat aizno uz zāli, stundu svaros, tur zālē individuālais darbs, tad tur ar fizioterapeitu katru dienu ir viņam personīgais fizioterapeits jau ilgus gadus kopš San Antonio laika, pat vēl pirms tam, liekas. Līdz ar to, nu, cilvēki nesaprot, ko tas varbūt nozīmē tik ilgus gadus noturēties tādā līmenī un būt tajā līmenī. Un, nu, aizbraucot tagad arī uz nometni, kur mēs varbūt netos vēlāk pieskārsimies, es redzēju to, cik ļoti viņš arī tiek respektēts, piemēram, un cik ļoti tie spēlētāji, kas tur ir un kur ir sasnieguši kaut ko, cik lielu darbu viņi iegulda un kā viņi veido to cilvēku komandu ap sevi, lai viņi vēl varbūt to nākamo soli savā karjerā spērtu. Kas par Dāvu vēl parunāsim un par arī nometnēm NBA spēlētājiem parunāsim, bet man interesē, man personīgi tas bija pārsteigums, ka tu tik agri beidzi savu profesionāļu karjeru, tev šogad tikai 30. Ja paskatāmies, tad mūsu izlases līderi vairāk ir krietni vecāki nekā tu, viņi vēl varētu vēl pāris gadus noteikti spēlēs. Tas bija tāds ātrs lēmums, apsvērts lēmums, un kāpēc tu izvēlējies, ka basketbola profesionāli tu vairs nespēlēsi?
Nu jā, pie šī jautājuma jau es pieskāros, ja kādam interesē, vairāk ir manā Instagram kontā @kvecvagars. Var apskatīties neliels tāds klipiņš, neliela projektiņas uztaisīja, bet šis lēmums jau ilgus gadus tā kā brieda un skaidrs es pēc šīm visām traumām ļoti gribēju, ļoti centos un mēģināju atgriezties tajā līmenī, kur es biju pirms tam, bet tīri dabīgi, nu, pārplēšot ahilēja cības un vairākas reizes krustaniskās saišu plīsumi, tas ir noteikti ietekmēs arī to eksplozivitāti un ātrumu vispārējo, kas bija liela daļa no manas spēles. Līdz ar to es negribēju nevienā brīdī padoties, es centos no sevis spiest ārā maksimumu, arī katru vasaru ieguldīju nenormālāko darbu, lai tiktu tajā līmenī, kur es mentāli gribu būt, bet jūtu, ka tā līka neiet tā uz augšu, kā gribētos. Un līdz ar to es sapratu to, ka es negribu pēc 5 gadiem būt tajā pašā vietā, kur es esmu šodien. Jā, tur var mainīties, varbūt labāk sezona augstāk, var nopelnīt vairāk naudas, var nopelnīt mazāk naudas, bet tas dienas beigās nav tas, ko es gribu. Es gribu, lai būtu tā konstantā izaugsme un lai es redzu tos, teiksim tā, griestus, lai tie griesti, kur es potenciāli varētu nonākt, lai viņi būtu man tādi, lai viņi man dot to gandarījumu, bet tu pārāk daudz neprasi no sevis? Es prasu, bet kāda jēga tad vispār kaut ko darīt, jo tu neprasi neko no sevis. Es maksimālisti, es gribu visu darīt pēc iespējas augstākā līmenī. Bet tik ātri beigt? Nē, es vienkārši sapratu to, ka negribas tērēt laiku, gribas sākt un darīt kaut ko citu, kur es redzu sev augstāku potenciālu. Es domāju, ka katram ir savs laiks, katrs dzīvo pēc kaut kādu katrs dzīvo savā laika zonā. Ja tā tu var nosaukt, un katram ir sava karjera, savs veids, man varbūt bija tas, kad es baigi augstu uzreiz sākumā uzlecu tik līdz Eirolīgai, un varbūt pie kaut kādas veiksmes, pie kaut kā es varēju tur noturēties, bet es arī varbūt centos no sevis piest ārā vairāk nekā es varēju, un centos turēt līdz tiem Eirolīgas džekiem, un varbūt arī tāpēc kaut kādā ziņā kaut kas nostrādāja tā, lai es varbūt dabūtu kādu no tām traumām, bet dienas beigās tas, kas es esmu, es maksimālisti, es gribu izdarīt visu pēc, cik es no sevis varu izdarīt, lai man pēc tam nav savu jāpārmet, ka es kaut kur atdevu kādam kaut kādu tur centimetru vai milimetru vai kaut ko, un beigās rezultāts nav, un es pats sejam esmu neapmierināts. Kaspar, šobrīd tā medicīna ļoti attīstījusies, ja agrāk tur sarāva krustaniskās saites, tad ļoti bieži spēlētājiem vispār karjera bija beigusies. Tev ir gan ahilēja cīpla, gan krustenis rautas. Šobrīd, 30 gados, tu no gultas, ka no rīta piecēlies sāp? Viss maliņas. Ir kaut kāds diskomforts? Nav diskomforts? Es jūtos labāk nekā es jebkad īsti esmu jūties. Ja tā paskatās, ja kāpjot ārā no gultas, jo pēdējā laikā es neesmu tagad aktīvi profesionāli sportojis. Arī īstenībā sportojot, es pēdējā laikā jūtos ļoti labi, vienkārši ilgtermiņā tā atveseļošanās, ja tā to var nosaukt starp spēlēm, tā atjaunošanās, viņa tā kā paliek īsāk un līdz ar to ir grūtāk nospēlēt tajā labākajā līmenī vairākas spēles, varbūt pēc kārtas, līdz var skatīties tā, diezgan viļņveidīgi, skaidrs, ka tev nāk klāt pieredze un tu spēji varbūt kaut kā adaptēties un laukumā un tās situācijas lasīt citādāk un varbūt netērēt tik daudz enerģijas cik vēlāk, bet šobrīd, ja godīgi kāpjot ārā no gultas, es jūtos ļoti labi, viss kārtībā, es turpinu piekopt aktīvu dzīvesveidu, es eju sportot, eju paskrēt, eju uz svaru zāli, uzturēšu savu formā, noteikti nebūšu no tiem sportistiem, kas beidz spēlēt uzreiz nogriezt visu ar nāzi un no sporta pilnībā atvedās. Tāpatās, tagad šovasar gan es nācu uzspēlēt futbolu, bet man patīk uzspēlēt futbolu un nodarboties ar fiziskām aktivitātēm. Noteikti tā būs arī daļa no manas turpmākās dzīves. Šobrīd esi treneris. Oficiāli to darba vieta ir Valmierā skaitās. Jā. Jā. Tev tēvs arī Valmierā izstrādājis. Jā. Cik daudz tēvs tev palīdzēja izvēlēties, ka varbūt Valmierā tu varētu sākt to savu treneru karjeru un vispār, cik daudz viņš tev sāk stāstīt par to trenera karjeru, jo būsim godīgi, trenera karjera ir ārprātīgi nežēlīga. Ja paskatāmies arī uz to tavu pašu tēvu karjeru, ja vien liela neveiksme ar Latvijas izlasi, un šobrīd viņš nav ticis tādā augstākā basketbola līmenī atkal trenēt, tik pie iespējas trenēt. Mm-hmm. Viņš vēl projām ir Valmierā, viņš tagad tur darbojās sportskolā, bet jautājums tādās vairākās daļās. Es pirms atbildēšu par to, kā es nokļuvu Valmierā. Es jau pēdējos, divus, trīs gadus sanāk ar Dāvu kopā. Mēs braucām uz Bērtāna meistarklases nometni, sanāca iepazīties ar klubu vadību, pavadīt ar viņiem laiku iepazīties.
gan pirms sezonas, gan sezonas laikā mēs runājām, ka varbūt potenciāli pievienoties Valmierai kā spēlētājs, bet bija šīs iekšējās sajūtas, par kurām es arī pirmīt runāju un par kurām es pēdējā laikā esmu daudz runājis, kad, nu, ka man gribētos jau sākt to jauno ceļu un sākt to treneru karjeru un tā beigās, nu, tas jau droši vien, ka jāprasa viņiem, kā tās izvēles, kam par labu, kam par sliktu, vai tur bija kaut kāda ieteikuma tēvam, nebija ieteikuma tēvam, nezinu. Bet es zinu to, ka esmu cilvēks, kurš katru iespēju, kas man tiks dot, centīsies izmantot uz maksimumu, vai man kāds ir tur, kādu labu vārdu manim aizlicis vai nav aizlicis. Man tas, nu, palielam neinteresē, tas nemaina to manu dienas ritmu par to, cik es daudz iegūtu laiku, lai, pieņasim, tur skatītos video, analizētu spēles, tur runāt ar spēlētājiem, ar jauniešiem, palīdzēt viņiem attīstīties. Tas nav, nu, ar to īsti saistīts, līdz ar to, nu, es neiedziļinos lietās, kuras es nevaru ietekmēt, es daru to, ko es varu ietekmēt. Un kāda bija tā otra daļa jautājuma, varbūt varētu atgādināt? Par treneru, to grūto darbu, tu vispār gribi kaut ko tādu? Tu taču redzēji, kā tavam tēvam sanāca. Jā, bet nē, viņam jau viss ir kārtībā. Nu, katram ir tas savs ceļš, katram ir tas savs gājums. Un es domāju, ka viņš arī varbūt lepns par to, ka viņš bija Latvijas izlases galvenais treneris. Nu, nekuram katram ir iespēja strādāt, kā, teiksim tā, jebkurā jomā Latvijā būt. Nu, teiksim tā, nu, tā ir augstākā pozīcija, laikam, kā trenerim. No augstāk vairs nevar. Augstāk vairs nevar. Skaidrs, kad vienu metienu dēļ varbūt neizdevās kvalificēties šim pasaules čempionātam, bet, nu, viņš pats veido savu ceļu, savu karjeru, ja viņš izvēlējās, kad viņš vairs negrib būt treneris, jo, ja tu gribi kaut ko, tu tiešām to var izdarīt. Un, ja viņš gribētu tiešām trenēt kaut kur, kaut kā, viņš atrastu veidus, kā trenēt. Viņš šobrīd, es domāju, ir nogājis malā, jo viņš sevi saskata kādā citā jomā un viņš grib darīt kaut ko citu un es domāju, ka nevajag dramatizēt kaut kādas veiksmes vai neveiksmes un uzreiz likties, ka tur tas bija iemesls, kāpēc tur nedabūna iespējas vai nav. Es domāju, ka tur ir kaut kādas likumsakarības arī pašā kaut kādā varbūt mentālajā pusē, ka tur, okay, trenēšanu nolikšu malā, darīšu kaut ko citu. Nu, man pieņemsim ir tā, ka es noliku to spēlēšanu malā, es tagad gribu saprast, kur es esmu labs, ko es labi daru. Un tā trenēšana bija tas, ko cilvēki no malas vienkārši arī man nāk klāt un saka, nu, kad varbūt tu varētu pamēģināt, varbūt būs pats treners, ka varbūt tev varētu sanākt. Un tāpēc es gribu pamēģināt, paskatīties, jo, nu, man gribas palikt basketbolā, es gribu būt ar basketbolu. Nu, vai es būšu tur labs treners vai labākais treners, to mēs laiku redzēsim, bet es gribu pamēģināt dažādas lietas, saprast, kas ir tas, kur es esmu tiešām vislabākais. Un, nu, laiks rādīs. Man Bet tu neviens, taču, neviens, bet tu... Es pabeigšu. Neviens nekad no malas man neuzlika lielāku spiedienu, nekā es pats sev uzlieku. Līdz ar to es sev vienmēr uzlikšu lielāku spiedienu. Un, ja kaut kas tur sanāks vai nesanāks, tas būs tikai tāpēc, ka, nu, ar mani saistīts. Tas nebūs ne ar vienu citu saistīts. Nu, tā, ja cilvēki domā, ka viņi no malas ar kaut ko runāt un kaut kādu spiedienu uzlikt, neviens neko nevar man pateikt tādu, ko es tā kā nebūtu jau sev tā kā pateicis un sev, jo esmu brutāli godīgs pret sevi, brutāli godīgs pret savu sniegumu, pret savu darbu, pret savu visu. Līdz ar to, nu, man cilvēku tāda, cilvēku spiediens man neinteresē, tā, man ir savs spiediens. Es atkal gribu atgriezties pie tā pašā. Ja tev spiediens tā ļoti nevar ietekmēt, tu pats to kontrolē, pats sev no sevis prasi ļoti. Tu taču redzēji, nu, bija nežēlīgs mediju spiediens, cilvēku spiediens uz Arni, uz tavu tēti. Tas arī tev palīdzēja varbūt sagatavot sevi nākotnē, ka, nu, no tevis daudz prasīs, ka būs arī līdzīgas prasības, arī ja kaut kas nesanāks, arī būs milzīgs spiediens. To nav viegli, to psiholoģiju trenēt? Nu, viens beigās jau nevienam neinteresē. Tas bija aktuāli tad. Tas bija aktuāli tajā konkrētajā brīdī. Tu dari savu darbu pēc labākās sirdsapziņas, tu ej katru dienu uz darbu, tu gatavo komandu, tu gatavojies spēlēm. Nu, tas, kad ir ļoti daudz skatītāji tam tavam darbam, ko tu dari, nu, tas ir forši, tas ir patīkami. Tās emocijas, pēc kā mēs ejam un mēs gribam to, teiksim tā, to azartu, to riska sajūtu, ka ja tev kaut kas izdosies, tu būsi karalis, ja tev neizdosies, tev apmētās ar visu kaut ko citu. Bet, nu, tā ir daļa no darba un tās varbūt tās emocijas, pēc kā arī nu, sportisti varbūt beidzot karjeru, viņiem vajag tās emocijas. Tāpēc liela daļa varbūt kļūst par treneriem, jo viņi grib dabūt apakaļ to. Jo, ja tu neriskē, tu nezini, ja tu nenokrīti, tu nezini to sajūtu, kā ir, tā kā tev izdodās kaut kas, tu nezini to sajūtu, nu,
saprot, ko es domāju, ja? Kad, jā. Kad tu esi bijis kaut kur uz zemes nokritis, kad tev kaut kas nav sanācis, tu novērtē to sajūtu pēc tam, ka tev viņi izdodas divreiz vairāk. Līdz ar to tas viss ir saistīts un, nu, jā, nav cilvēks spiediens nekāds. Papraucēšu mazliet, pieskarsimies atkal F1 tēmai Daniels Ricciardo. Viņš jau bija beidzis karjeru, tagad atkal brauc. Viņš mazliet vecāks nekā tu. Nu, tu esi jaunāks, nu, varbūt tev arī būs atkal āķis lopā, ka tu gribi būt laukumā, esot labā formā, nekas nesāp. Jā. Kāpēc ne? Nu, es domāju, ka tas ir nogājis etaps, un es diezgan tā... Man ir jānonāk līdz kaut kam, man neviens cilvēks īsti... Nu, tur jāparunā ar cilvēkiem, kas man apkārt, bet man nevar neviens ne par ko pārliecināt. Man ir pašam jānonāk līdz kaut kam, un es domāju, kad es nonācu līdz šai pozīcijai dzīvē un līdz šai situācijai, un es ļoti... es nezinu, kam jānotiek ir, lai es tagad uzvilktu ķēdes un būtu gatavs mesties laukumā. Jo... Bet vairāk tādi profesionālie sportisti, pat lielās zvaigznes, atveros Maikls Džordans, viņam pat divas vai trīs atgriešanās bija karjerā, tas pats Mario Lemjē hokejā arī. Kas ir tiem lielajiem sportistiem, ka viņi tā kā pasaka, nē, viss es beidzu, nu, un tad pēc pusotra gada izdomā, ka nē, atkal viņi grib, viņiem pietrūkst tas, par ko runāja tā visu skatītāju uzmanība, mediju uzmanība, vispārējais, vai vienkārši izbeidzās naudiņu un atkal jāpeld. Nu jā, man grūti runāt par tiem augstākā līmeņa sportistiem, ja es pats būtu tur Michael Jordan līmenī vai tur tādā līmenī es varētu atbildēt, bet man grūti šobrīd pateikt, bet nu, noteikti tas ir saistīts ar to azartu, ar kaut kādu to vēlmi dabūt tās emocijas, jo varbūt tu beidzot spēlēt nekur citur vairs nevar dabūt tās emocijas, kas tev ir bijušas spēlējot. Līdz ar to noteikti tie spēlētāji, viņi nu, jūt, ka okay, kaut kādā citā dzīves jomā es nevaru sev piepildīt, kad varbūt jāatgriežas un jācenšas tā kā sev piepildīt tur, bet nu, man ir citādāk. Nu, es vienkārši apzinos to realitāti. Nu, es saprotu, ka es vairs nevaru varbūt izdarīt to, ko es agrāk varēju izdarīt, un tas, ko es varu izdarīt, tas arī ejot attīstoties laikam, šobrīd nav varbūt tirgum tik pieprasīts, un jāsaprot arī tas, kad kādus spēlētājus šobrīd meklē tas tirgus un kas ir tas nu, tie vajadzīgākie spēlētāji. Un, kādas ir tās prasmes, ko viņi meklē? Kādas ir tās prasmes, jā, ko viņi meklē. Un līdz ar to, ja šobrīd pēc tāda spēlētāja ar tādu profilu kā man nav tik liels pieprasījums, tad priekš kā man tērēt savu laiku un kaut ko mainīt. Bet, ja pēc kaut kādiem 2-3 gadiem vajadzēs Džeku, kurš ļoti labi met pustālos metienus un nevar vienu nosekt, tad varēs man kāds parakstīt. Absurd doma, ka varētu nu, pēc nezinu, pāris gadiem uzspēlēt amatieros. Piemēram, jo nu, daudz sportisti saka, nē, tas ir vienkārši drausmīgi, šausmīgi traumatiski, neviens nemāk spēlēt, katrs skrien uz vienu bumbu, ja? Visi 10 spēlētāji. Kāda ir tā attieksme varbūt no bijušiem profesionāļiem? Ja tev uzaicina kaut kur uzspēlēt, nezinu, tur trešdienas vakaros, ja, zālē pabumboties. Es domāju, ka tas ir vairāk. Es gribētu varbūt uzspēlēt futbolu, hokeju, kaut kādā tur. Citas sporta veidus, ja? Sporta veidus, jā, varbūt kaut kādu tur volejbolu, kaut ko pamēģināt, kaut ko nezinu, varbūt jāaiziet, jāpaboksējās, tur kaut kas nezinu. Nu, protams, ne tur uzreiz ringā iet iekšā vai kaut kur tur, bet nu tā kaut ko citu pamēģināt, kaut ko tā patrenēties. Bet basketbols ir, es domāju, ka es varu vairāk iedot no malas ar savu viedokli nekā spēlēt šobrīd. Pa trenēšanu, tu esi bijis lielās organizācijās, arī no Eiropas līmenī, tagad ar Dāvu Bertānu esi bijis uz NBA nometnēm. Kurš trenēšanas stils tev ir mazliet šķiet tuvāks? Tas, ko rāda NBA, kas saucamie players coach, ja, kur lielākā daļa ir, ka tomēr spēlētājiem ir lielāka teikšana nekā galvenajiem treneriem, vai tomēr tāda serbu skola, Eiropas skola kārtīga, kur ir viens kārtīgs treneris, kurš tev neļauj ne pa labi, ne pa kreisi, tev ir jābūt tur un tev jāieskrien tieši ar to aizsaga. Es domāju, ka treneris savas tieksim, tā karjeras laikā un dzīves laikā nevar pazaudēt sevi. Tev ir jābūt sev pašam un tev ir jādara tas, ko tu uzskati, kā vajadzētu strādāt, nevis jāskatās uz kādu citu un jāmēģina sevi tā kā pielīdzināt vai kaut ko tā. Jā, var kaut ko pamēģināt, pamācīties, paskatīties, bet nevar pazaudēt savu būtību. Un tagad, kad tu nepazaudēsi savu būtību, tad, kad tu darīsi darbu pēc savas labākās sirdsapziņas, tās iespējas atnāks un tevi paši ievirzīs tajā īstajā vietā, kur tu esi tā kā ar tām savām cilvēcīgajām īpašībām un ar tām savām spējām un zināšanām, kur tu esi nepieciešams. Bet tā mākslīgi veidot kaut kādu savu imidžu, es domāju, ka tā treneri ļoti ātri sevi tā kā, nu, izdedzini, tā to var pateikt. Viņi vienkārši izdeg un viņi pazaudē vienā brīdī varbūt arī respektu no spēlētājiem, jo spēlētāji jūt, spēlētāji gudri, spēlētāji, nu,
viņi jūt, spēlētāji vairāk nekā treneri. Līdz ar to, jā, līdz ar to tie spēlētāji, viņi jau tajā ģērtuvē un tajā visur, kur, nu, viņi jūt, vai tu tiešām esi tu pats, vai tu mēģini kādu atdarināt. Un līdz ar to, jo tu mēģinās vairāk kādu atdarināt, jo tas tev vairāk iedzīst tādā, nu, bedrē, un tu netiks no viņas īstā aizdomē. Bija NBA nometnē. Arī pagājušā gada, ja pareizi atceros, tu biji NBA nometnē, tikai tev bija cita loma, šogad tu tur nebija kā spēlētājs, ja? Pagājušā gada tu biji vēl kā spēlētājs. Nu, kas tur noteikās? Pagājušā gada šeit bija Donovans Mičels, ja pareizi atceros, no Cleveland Cavaliers. Šogad bija. Arī šogad bija, jā. Un kas tur noteikās tajā nometnē? Tur ir, atkal, ja salīdzinām, to Formula 1 to sākumā prasīja, ka tur ir, nu, cits līmenis. Katrs zina savu vietiņu, katram ir sekundes ieplānots, ko viņš dara tad un tad un tad. Tur ir tāpat vai tur tomēr tādā amerikāņu čilā viss notiek? Nu, tā nometne vispār ir, tā kā spēlētāja asociācija rīko šīs nometnes. Šī bija otrā vasara, līdz ar to viņi tagad ar katru vasaru centīsies kļūt labāk un labāki. Spānija noteikti Spānijā, starp Malagu un Marbeju. Tad uzbūvēt tur zāle, Bernie Rodriguez ar Jose Calderon uzbūvējuši tādu tā kā treniņu kompleksu, un tur arī esmu redzējis, ka komandas brauks pirmsezonā, šķiet arī Žalgiris brauc pirmsezonā tur trenēties, tā ka tur ļoti skaisti, ļoti laba vieta tādiem treniņu apstākļiem, un nu, tur palielam tādā nepiespiestā gaisotnē, tu atbrauc nedēļu pastrādāt, tu paņem savus trenerus, savus fizioterapeitus, tur katram ir savus grosus, savus laiks, tur ar cilvēkiem, kas to nometnu organizē, ar spēlētāju asociāciju, tu vienojies pa laikiem, tur arī pick-up spēles, kur viņi tā kā uzspēlē savā starpā 5-5, jo, nu, vasarā tas ir nepieciešams, lai, tu teiksim, tā nepazaudētu to spēles garšu nedaudz, bet pēc būtības tas tāda darbs plus atpūta salikts kopā, un tu redzi vienkārši to, cik profesionāli tie spēlētāji pieiet visam, viņi tāpatās, lai arī viņi tur ir miljonāri pelni lielās naudas, viņi tāpatās nāk katru dienu un dara un strādā un uztur sev formā un strādā pie kaut kādām lietām, un un, nu, katram spēlētājiem ir tie savi treneri, bet ko esmu sapratis, tiem amerikāņu treneriem, viņi tādas vienkāršas lietas spēja pasniegt ļoti interesanti. Nu, tā, ka tādas pamatlietas, bet tas, kā viņi tev to pasniedz un kā viņi tev to pasaka, tu viņiem notici un uzskati. Ja, piemēram, ko? Nu, tur bija treneris, kurš 25 gadus strādājis Nacionālajā basketbola asociācijā. Mēs tur tā kā sapazināmies un mums tur sanāca pārmīt tur pāris vārdus un nu, ne pāris vārdus, tur diezgan tā padziļinātāk parunāties, un es viņam varēju ļoti daudz kaut kāds jautājums sevi interesējošs, jo es vienmēr skatos ar tādu vīziju, es vizualizēju potenciāli, kādus jautājumus man varētu uzdot kāds spēlētājs vai kādā situācijā es varētu nonākt, līdz ar to es viņam uzdevu dažādus jautājumus, kas man varētu interesēt un ar kuriem nākotnē es varētu sastarties, un man ļoti interesanti likās tā viņa atbilde un kā viņš, teiksim tā, kādām lietām viņš tā kā pievērš uzmanību, un treneris, kurš ir sarakstījis grāmatu un kurš ir strādājis augstākajā līmenī, tur Charlotte Hornets ar Jordan, tur bijis Los Angeles ar Kobiju, tur tagad ir individuālais treneris arī vienam no Nacionālās basketbola asociācijas Wizards spēlētājiem Avdijam, viņš metien treneris Avdija gan notraumējās, viņš nebija tajā nometnē, bet nu, treneris, kurš ar saviem padomiem noteikti var, teiksim tā, palīdzēt spēlētājiem, teiksim, atrast to savu, nu, labāko versiju sev. Bet šī nometne nav vairāk nevis par trenēšanu un iepazīšanu NBA, bet nav vairāk tā, ka kontaktus tu var iedibināt šādā veidā krietni labākus, nekā nebraucot uz tam nometnēm, tikai paprasot dāvim, jau kā tur bija, kā tur nebija, un nezinu, video paskatoties. Nu, es uz to tā neskatos, es tā skatos kā pieredzi, kā tu aizbrauc, tu pastrādā, tu redzi varbūt, kā kāds cits strādā, tu tāpatās redzi, kā tas pats Dāvis izskatās starp visiem, jo, ka viņi spēlē 5-5, tu dzīvē to visu redzēt pavisam cits nekā skatoties to pat televizoru, un tā savstarpējā spēlētē komunikācija, tas treneru darbs, nu, tu paskaties, tu redzi, kā strādā, tu parunājies, tu kontakti, tas ir ok, bet es vairāk uz to skatos, kā jau es teicu, es pieeju, parunājos, paprasu kaut ko, ko es varētu tā kā izmantot, teiksim, ar latviešu spēlētājiem tagad strādājot, Kā veidot tās sarunas, kā tur, jo, nu, tur ir ļoti daudz kaut kāds nianses, teiksim, pa metienu un pa visu kaut ko citu, kā palīdzēt spēlētājiem nonākt pie pareizā veida, lai viņš varētu veiksmīgāk, teiksim, veikt kaut kādas darbības un vispārējo. Nu, interesanti. Nu, redzēju, ka tajā nometnē Donovans Mičels, tu arī viņu redzēji. Ar cik lielu komandu viņš brauc uz šādām nometnēm?
Nu, godīgi man bija tā grūti saprast tieši, kuri bija tie viņa cilvēki, bet viņš bija kopā pie viena groza darbojās ar Jaylen Brownu, kurš bija... Jaylen Browns gan nespēlēja 5-5, jo viņš tikko parakstīja to līgumu, viņš līdz tajai līguma parakstīšanai laikam negribēja tur riskēt vai kaut kas vai kaut ko. Jā, nu viņš tikko parakstīja lielāko līgumu. Līgumu visā vēsturē, jā, līdz ar to viņš bija vienīgais spēlētājs, no tās nometnes, kas nespēlēja to 5-5, bet Donovans Mičels, viņš kopā ar viņu strādāja, tur bija pieaicināts arī tāds pazīstams treneris, šķiet Instagramā Little Shooter, Chris Hawkins vai kaut, kaut kas tāds. Un, nu, bija interesanti arī paskatīties, kā viņš no malas strādā, bet viņiem tās komandas, nu, ir, viņiem ir fizioterapeiti, protams, tur arī bija nometnē savs fizioterapeits, kas bija, starp citu, Dāvi fizioterapeits, kas bija tur galvenais, un viņš tur ar tiem visiem spēlētājiem tur darbojās, un mēs galīgi neapskaudām to viņa darba apjomu, kas viņam tur bija jāizdara, un viņš tur no rīta līdz vakaram bija zālē, un tur darbojās tiem visiem spēlētājiem, un gan tur manuāli, gan tur dažādās citādos veidos viņiem tur palīdzēja. Un, nu. Ja, teiksim, tām lielām zvaigznēm, tam pašiem Donovanam, Mičelam, viņiem ir tā, ka viena diena nāk divi cilvēki, kas viņam palīdz, nākamajā dienā divi citi cilvēki, kas, teiksim, trenē kaut citas prasmes, tā tas notiek. Vai tomēr ir tā, ka nu, viens cilvēks visu laiku tikai ar viņu individuāli strādā? Nu, zin kā, man nebija tik daudz tās laiks, es nebija tā, ka es visu laiku sekoju Donovanam Mičelam un skatījos, ko viņš dara. Skaidrs, ka viņam tur bija tā cilvēka grupa, ap ko viņš tur bija, un kas ar viņu vienā dienā strādā, kas viņu otrā dienā strādā, nu, man tas tā kā īsti līdz galam neinteresēja. Mums bija tā sava mūsu kompānija, kur mēs darbojāmies, un mēs tā kā centāmies tur ar Dāvim palīdzēt, un nu, fokusējāmies uz to, ko mums būtu jāfokusējas, nevis tik daudz uz tiem pārējiem. Nu, Kristapam Porziņģim Žans Pēners palīdz gan sadzīvē, gan arī treniņos. Tu strādā ar Dāvu Bērtānu. Kuro gadu tu jau ar Dāvu strādā? Nu, grūti pateikt, vai es viņu strādāju, mēs esam, nu, jau nu, labi, draugi, kompānijā, labi draugi jau no jauna vecuma, un līdz ar to sākumā jau vispār šis tas brauciens, kas bija, mums bija, teiksim, kopā ar sievām, tāds tā kā, domājam, izveidot tādu tā kā igadēju braucienu. Nu, maziņš plezīs, teiksim tā, jā. Kur mēs varam aizbraukt patrenēties, kopā, ir šāda iespēja tur tādā labā, teiksim, atmosfērā, labā vietā patrenēties, kāpēc to neizmantot, plus vēl aiziet garšīgi paēst, kaut kur pabaudīt kaut kādas citas dzīves burvības, bet, nu jā. Es jau vairs neatceros, kāds jautājums. Nu kā, nu, šiem te lielajiem visiem spēlētājiem, kas ir tikuši līdz augstākajiem pasaules līmenim, viņiem vienmēr ir kaut kāda cilvēka, kaut kāda tā kompānija, kas ir visu laiku ap viņu. Pieminēja Žāni, kas Kristapam palīdz, to arī pats Kristaps nav slēpis. Tu tagad ar Dāvi darbojies arī šajā nometnē un arī ikdienā, cik es skatos arī pēc tiem Instagram ierakstiem un sociālās vides. Cik svarīgi šiem te spēlētājiem ir dabūt tādu, tā kā es negribu varbūt no nevielēt tevi, bet tādu uzticības personu. Dāvim, manuprāt, tu esi tā kā uzticības persona, varētu tā teikt, vai tu esi tā kā treneris vai sparing partneris? Kas tu izskaities un cik svarīgi šiem spēlētājiem ir dabūt tādu cilvēku? Esmu viņam labs draugs jau kopš, nu es tā ceru, ka es viņam esmu labs draugs, jo viņš man ir ļoti labs draugs un mēs viens otru pazīstam jo no, nezinu, 12, 13, varbūt pat agrāk, kad mēs viens par to spēlējam, tad viņi pārvācās uz Rīgu. Un, nu mēs nezinu, mēs vienkārši sadraudzējāmies kaut kā un katrs tās savas karjeras kaut kā būvēja un uzturējām vienmēr kontaktu, esam labās tā kā attiecībās un tas jau droši vien jājautā vairāk Dāvim, kāda tur tā mana loma vai nav mana loma, man tas nu, līdz galam neinteresē, un es tā kā savā ziņā būvēju kaut kādu savu karjeru, veidoju savu ceļu un forši, kad mēs varam tā kā, ka viņš man var kaut kā palīdzēt arī nedaudz tā kā veidot to manu ceļu, jo es nedomāju, ka es viņam šobrīd baigu daudz var palīdzēt, nu tā viņš jau pats ir tā kā ticis tur, kur viņš ir ticis un es vienkārši varu nejaucoties tajā viņa darbā, kaut ko varbūt tur iedot viņam kaut kādu uzdevumu, tur kaut ko novērot, kā viņš tur spēlē, izejot no tā, kā viņš spēlē, kaut kādas tur situācijas, imitācijas, jo es arī esmu bijis kaut kādā līmenī, kaut ko redzējis, un apmēram man ir izpratne par to, kas notiek uz laukuma, līdz ar to es varu varbūt integrēt kaut kādos uzdevumos, kaut kādas lietas, kuras Dāvim pēc tam būs spēlē nepieciešams un uz to strādāt līdz ar to. Kaut kā mēs varam viens otram arī tajā darba jomā palīdzēt, varbūt nedaudz. Nu. Bet šim te NBA lielākajām zvaigznēm, NBA basketbolistiem, gandrīz katram ir tādi pāris cilvēki, kas ir gandrīz visu karjeru viņiem kopā. Tas ir tāpēc, ka nu, daudz ir arī lasīts pēc karjeras beigām, daudz savās autobiogrāfijās raksta un arī intervijās saka, ka būtībā tajā karjeras laikā ļoti daudz spēlētāji jūtās pat vientuļi.
Jo tev ir tikai sports, un tas profesionāls sports ir nežēlīgs. Tev nav daudz laika, lai tu vispār varētu kaut ko ārpus tā sporta darīt. Varbūt tāpēc ir vajadzīgi šādi te tuvi cilvēki, kas visu karjeru ir blakus tev un palīdz. Nejusties arī vientuļam būtībā. Nu jā, tas jautājums duši vien Dāvim. Es uz šo jautājumu nevaru atbildēt, bet visdrīzāk ir tā, kā tu saki. Nu, es baigi arī neesmu skatījies un pētījis tur tās spēlētāji, tās filmas un kaut es, piemēram, kaut tur atceros, grāmatas. Tā, piemēram, futbolists Andrejs Šīrle, viņš pasaules kausā atdeva rezultīvo piespēli Mario Gecem, tajā uzvaras vārdu gūmā izcīnīja pasaules kausu. Tobrīd viņam bija 24. Pēc tam viņš ar Chelsea vinnēja Anglijas Premier līgu. Nu, karjeru vēl 10 gadus var spēlēt. Viņš 29 gados beidz spēlēt. Un viņš arī tieši intervijās teica, ka viņš reāli jūtās vientuļš, un viņš negrib savu dzīvi turpmāk tā pavadīt. Un tāpēc arī viņš tik ātri beidz, un šobrīd viņš arī bauda dzīvi ar ļoti aktīvu atpūtu un tā tālāk. Jā. Tā kā tā, manuprāt, ir tāda viena maza nians, kas tiem profesionāliem basketbolistiem. Nu, jā, varbūt. Vispār varbūt. Sportistiem kā tādiem. Jā, nu iespējams. Nu, es saku, tur sīkāk jājautā kādam no tiem sportistiem, kas ir tajā augstākajā līmenī. Nu, mums vienkārši, saku, mums ir patrāpījies tā, kad mēs abi esam vienā sporta veidā. Viens ir tur Nacionālā basketbola asociācija, otrs tur Eiropā veidojas savu karjeru. Un tagad es tā kā esmu izlēmis beigt to savu karjeru, veidot to treneru karjeru un līdz ar to. Saka, Dāvs man var kaut kādā ziņā ievirzīt mani kaut kur, varbūt kaut kā palīdzēt ar kaut kādiem cilvēkiem, kas zina, varbūt vairāk jau ir ilgāk jau strādājuši tajā vidē, bet tā no viņa puses neko īsti nevar komentēt. Nu, tur jāprasa viņam un jājautā, kā viņš jūtās un kā viņš uzskata, bet nu, no manas puses viss ļoti vienkārši. Cik ļoti tu mīli Spāniju? Tā tev tu uzzemi tomēr. Es mīlu Latviju. Es mīlu Latviju. Latvija man tomēr ir vistuvākā, bet Spānijā pavadīt ilgi gadi tiešām gan patīkam mirkļi, gan netik patīkam mirkļi, bet kopumā man vienmēr bija tāda vēlma aizbraukt uz Spāniju un spēlēt tur basketbolu. Skaidrs, kad mērķis bija spēlēt ACB augstākajā Spānijas līgā, kas varbūt nepiepildījās, bija varbūt varianti, nu nevis varbūt, bet bija karjeras laikā iespējas tur aizbraukt, bet kaut kā tas viss ceļš salikās, kad es gāju citā virzienā un beigās uzspēlēju Spānijas otrajā līgā, bet okay, 4 gadi pavadīt Spānijā, esmu, teiksim tā, vairāk vai mazāk sapratis vai iepazinis nelielu daļu no kaut kādas Spānijas kultūras un kaut kādas priekšstats ir radies. Spāniski brīvrunā? Es nerunāju brīvi, mums bija tā, ka visās komandās, kur es biju, bija vairāk ārzemnieki nekā vietējie spēlētāji. Un līdz ar to tās sarunas dzērtojumi viss bija angliski, skaidrs, ka treniņi un visas, kur treneri ir runā spāņu valodā, tā basketbola terminoloģija, to es apguvu un visai ātri apguvu, bet es arī 2 gadus senāks biju Katalūnijā, katalāņu valodā runā un līdz ar to arī. Rakstība ir līdzīga, bet izruna ir krietni citādāk. Jā, nu, tur īstenībā viss ir pilnīgi citādāk. Tur ir kaut kādi, varbūt kaut kādi teksti, kaut kādas frāzes ir līdzīgas, bet jā, tur arī mūsu komandā bija pilnībā visi vietējie spēlētāji bija katalāņi, līdz ar to viņi savā starpā runāja katalāņu valodā. Un, ja es kaut kādas frāzes, ko jau biju iemācījies, tad es neko dzēvdēju to tāpatās nesaprotu īsti, jo viņi runāja savā katalāņu valodā un tur. Jā, un tur, nu, ir tā viņiem savstarpējā, tā, tur droši vien vairāk vēsturnieki var pa šo jautājumu tur runāt. Nē, protams, viņi arī viens otru tur kārtīgi apceļ un būtībā necieši, jā. Tad mēs taču zinām visu to Katalonijas vēlmi būt neatkarīgai, tad vēl Basku zeme, kas ir arī ļoti līdzīgs stāsts, un, teiksim, tie Basku zemes sporta klubi ļoti bieži ņem tikai, ja tu esi Basks, jā. Tādu katalānu vai spānu viņi nemaz neņem komandā, ja? Nu, tur jau ir arī runa par politiku tā kārtīgi. Spānijās otrā līgā tu spēlēji 4 gadus, ja? Nu, kā tā līga tur bija? Tā bija medusmaize, vai tomēr kārtīgi jācitās katru reizi, ņemot vērā to ārzemnieku daudzumu, un ļoti bieži jau uz šiem te otrajām līgām brauc spēlētāji, kuri tikko ir pabeiguši koledžas, kuri grib tikt līdz tai Eirolīgai, jo viņi saprot, ka viņi NBA netiks. Mm-hmm. Un tā viņi tur kārtīgi sitās. Nu jā, nu ir sišanās, ir tas līmenis, ir tāds, nu, bet ir tāds ļoti, ļoti tāds mainīgs, ir tās top komandas, kuras vai nu tikko izkritušas no ACB, vai ļoti grib atpakaļ tikt ACB. Tad ir parasti, nu, divas, trīs tādas, nu, ļoti labas komandas, un tad ir kaut kādas vēl, gribētu tos teikt, 4 vai 5, kuras var cīnīties ar tām komandām, bet ir līmenis zemāks. Un tad tas lejas gals no pēdējās, tur, nu, no tām, kas komandām, kas izkrīt ārā un uz trešo līgu, un no tām, kas tur ir zem play-offiem, tās ir tādas, nu, jau zemāka līmeņa komandas, un tur
var just īstenībā baigo starpību tajā pašā organizāciju būtībā un trenētībā un visā pārējā, kad, nu, ir komandas, kurās ir spēlētāji un treneri, kas ir bijuši kaut kur augstākajā līmenī, ir kur nav. Un tad līdz ar to tā ir vienkārši pieredze un tas ir tas, kur tu, kur tavu karjeru un tas viss ir ievirzījies un arī finanses tur, nu, augstākās komandās ir tur lielākas, zemākās mazākas un Nē, man tās finanses vispār Spānijā nav atklāts, sakot, saprotamas, jo būtībā Spānijā pēdējos 15 gados, cik esmu skatījies, bezdarba līmenis ir virs 20%, ja, it sevišķi jauniešu vidū man nav saprotams vispār, kā viņi var tik ilglaicīgi to savu ekonomiku vispār ar to tādu ekonomiku izdzīvot, kā tāda, kāpēc vispār tiem klubiem vispār no kurienes ir nauda, ja valsts ekonomika ir tāda. Nu jā, nu, man cik zināms, tad ir kaut kādas komandas, kas ir zem futbola komandām, piemēram. Jā, viņas dzīvo. Tad Madrid Real un Barcelona arī dzīvo no saviem futbola klubiem. Jā. Tieši tā, jā. Līdz ar to tām komandām ir jau uzreiz tā kā lielākā aizmugura, ja tā to var nosaukt. Un tad ir nu, ļoti daudz tās nezinu, mazās pilsētas vai kā nosaukt. Nu, ir jau uzņēmumi, kur ir gatavi dot to finansējumu un ir komandas, kas katru gadu maina to ģenerālu sponsoru un tad es nezinu tur tie nosaukumi mainās. Ja nezinu to iekšējo politiku, jā, kāda tur ir un kādas tur tās vienošanās ir, bet dienas beigās, nu tām labākajām komandām nauda ir un viņi maksā laikā un man arī visus gadus, cik es tur esmu bijis, vienmēr viss ir bijis laikā, viss ir ļoti solīdi finansiālās ziņas ir bijušas sakārtotas, tā ka, nu, šajā jautājumā vispār nekādas problēmas nav bijušas. Tu piedzīvoji arī ļoti patīkamu mirkli no Spānijas otrās līgas. Tavs klubs iekļuva augstākajā ACB līgā. Tur toreiz es lasīju, ka klubs bija pateicis, ka pagarinās līgumu ar visiem spēlētājiem, kas to iekļūšanu nodrošināja. Tu arī biji to skaitā, bet kaut kā tevi neredzēja nākamajā sezonā ACB komandā. Kāpēc varbūt ar tevi līgumu nepagarināja? Tā bija tava vēlēšanās vai klubs pateica, kad piedod, kas par nebūs? Nu, šāda informācija līdz manī nebija atnākusi, kad klubs tā būtu pateicis, bet nu, bija tā, kad mēs sākumā, kad nokomplektēja to komandu, tā komanda bija tāda nu, vidusmēra komanda, tur play-offi ap to, bet lielu devumu deva tas, kad pievienojās Marks. Marks Gasols, jā. Pēc, ja nemaldos, kaut kādām, cik mēs tur bija, pēc 10 kārtām, man liekas, viņš pievienojās. Mēs iesākām, manuprāt, ar divām vai trīs uzvarām pēc kārtas, un tam mums bija zaudējuma sērija, kaut 6 laikam zaudējuma pēc kārtas. Un tad viņš pievienojās komandai, un viņš to komandu uzreiz pacēla, nu, tā kā 5 līmeņus augstāk, un tad mums bija ļoti liela uzvaru sērija, un mēs visiem tur gājām pāri un labi spēlējām, bet, nu, cik es zinu, tad... Bet tu gaidīji īsti, tu līgumu piedāvājumu uz ACB? Nē, nu, es gaidīju to sarunu, kāda viņa būs, jo nu, es jau sezonas vidū jūtu, ka man tā loma bišķiņ pamainījās, jo tas treners, pie kā es biju atnācis un kas man parakstīja, man bija ļoti liela loma un es ļoti daudz spēlēju, bet tā kā nomainījās treners, tās lomas nedaudz izlīdzinājās visiem spēlētājiem. Man bija, tur varbūt nebija tur 26, 27, 28 minūtes, visiem bija ap 20 minūtēm, tur spēlē, nu, 15-20 minūtes visi spēlēja. Līdz ar to es sapratu, nu, man 28 gadi, nu, ir jaunie spēlētāji, kas nāk iekšā, jaunāki, tur talentīgāki, atlētiskāki, es vēl kā ārzemnieks esmu. Līdz ar to varbūt zemapziņā kaut kur es cerēju, ka varbūt varētu kaut ko, bet tāda loģiskā puse teica, ka, nu, visdrīzāk, ka nebūs un ka viņi ņems, nu, ārzemniekus, kas ir jau tā kā sev apliecinājuši tā kā Eiropā vai tur kādu spēlētāju, kas tur ir potenciāli, pa kuru varbūt es šodien esmu labāks, bet kuram varbūt ir 19-20 gadi, kurš varbūt ilgtermiņā varētu iedot vairāk. Un līdz ar to nu, es tā kā jau apzināju sezonas vidū, kad man nomainījās tā loma komandā, kad visdrīzāk tas būs tāds viens sezonas projekts, un ja mēs tiksim augšā, tad nu, man būs visdrīzāk jāmeklē citu vietu. Saruna bija? Saruna bija, jā. Mēs izrunājām ar ģenerāla menedžeru tos visus jautājumus, un viss bija ļoti tā cilvēcīgi, un viņš arī godīgi man pateica, un es to arī viņam tā kā, nu, teicu, nu, es ļoti novērtēju to, ka viņš man to spēja tā kā acīs pateikt, kad viņš man pateica, ka, nu, mēs esam ļoti pateicīgi, ko tu izdarīji, bet visdrīzāk, nu,
nepaliks nākamgad šajā komandā. Es teicu, ok, viss kārtībā, man liels prieks, ka mēs to visu esam tā kā nolikuši malā. Bet kaut gan bija vēl pēc tam vasarā kaut kāds periods, ka viņiem arī viņiem bija, mēs beidzām, man liekas, jūnijā 19. Kaut kādā, un jau pēc 6 nedēļām vai pēc 8 nedēļām sākās jau gatavošanās ACB, jo ACB sākās ātrāk. Yeah. Līdz ar to tur vēl bija kaut kādas runas, ka varbūt uz kaut kādu pirmssezonu uzaicināt, jo viņiem tur nebija parakstīt kaut kādu spēlētāju kaut ko, un tad jauns treneris bija un viss pārējais, ka varbūt varētu aizbraukt, bet beigās nesanās tur, viņi beigās laikam parakstīja kaut kādu spēlētāju un līdz ar to neaizbrauc, bet atpadījāmies uz labas notas un pēc tam arī tagad sezonas beigās bija aizbraucis uz Žironu, jo viņi man uzaicināja, viņi visus spēlētājus no pagājušās sezonas uzaicināja kā godināšanu par to, ko mēs izdarījām pagājušajā sezonā un tas bija arī tāds, nu, patīkams brīdis, tur ACB pēdējās noslēdzošās ACB mājas spēles. Laikā mūsu centra aplī godināja, pēc tam bija tā, ka komandas vakariņas un viss pārējais, un arī varēja aiziet treniņas apskatīties, un tagad jau kā treneris, zinkā no malas tur novērtēt, parunāties ar GM, par arī kaut kādām potenciālajām situācijām, ar ko man vajadzētu saskārties nākotnē, un to viņu padomu paprasīt, un visu laiku tāda informācijas tāda apmaiņa, un man patīk uzdot daudz jautājumus un saprast kaut kādas lietas, kā viņi risinātu, ja viņi nonāk tādās situācijās. Un tad ļoti daudz vērtīgu informāciju ieguvu priekš nākotnes un varēšu varbūt likt lietā to. Man patīk tas, ko tu tikko pateici, jo man, nu, pateikt paldies, to ļoti bieži aizmirst tādā profesionālā sportā, ka tevi paņem izmiedz, ok, tu mums vairs neesi derīgs, noliek malā un ņem nākumā, apmēram, jā. Bet šeit Spāņi rāda priekšzīm, manuprāt, pasaka tiešām paldies. Mm-hmm. Nu jā, es domāju, ka tas ir savā ziņā arī liels Marka nopelns, jo Marks pats bija spēlētājs, viņš saprot, cik ļoti, teiksim, tā sezona un arī kaut kādas uzvaras, cik viņas, nu, reti nāk un cik viņas ir grūti sasniedzamas un skaidrs, ka tur, nu, lielākais nopelns viņam pašam, ka viņš tur pievienojās mums un tā, bet viņš vairākas reizes arī atkārtoja un vairākas reizes cilvēki no malas tā kā teica, ka viņš viens pats to nebūtu izdarījis un ja viņš nebūtu redzējis, ka tai komandai ir potenciāls uzvarēt to līgu, viņš drīzāk nebūtu spēlējis ar mums. Viņš pievienojās, mums izdevās un tad, nu jā, spēlētājs, kurš ir vinējis NBA titulu, viņš zina, kā pēc tam visiem likt justies, viņš veido labu auru to komandu. Bet viņš, kad viņš atnāca, jūs sākāt vinēt, viņš ar savām prasmēm laukumā to komandu pacēla vai ar psiholoģisko pārliecību? Gan. Tur man pēkšņi bija tik brīvi metieni, kāda man nekad nebija bijuši. Tur piespēles nāk šeit, nevis kaut kur šeit. Man jānoķer šeit un uzreiz var mest pa grozu. Un arī tādās situācijās, kur kāds cits varbūt neriskēt, nedot tās piespēles, tu saņem piespēles un viņš tāds, nu, es īstenībā nesen klausījos podcastu, kur Pauls Džordžs runāja par tādu spēlētāju IQ ar vis piecinieks, viņa abed Raymond Green nosauc piecinieks, kur ir spēlētāji ar augstāko IQ pa pozīcijām. Yeah. Pauls Džordžs izvēlējās Marka Gasola kā vienu no spēlētājiem, viņš bija tā kā Nikola Jokičs pirms Nikola Jokičs, nu tā, ka viņš kaut kādas tās prasmes, kaut ko bija līdzīgs, ko tagad dar Jokičs. Skaidrs, ka Jokičs to ir pacēlis vēl tur līmeni augstāk, un ir MVP un viss pārējais, bet Gasolam tā spēles izpratne, tas IQ arī tie visi video sapulces, kur viņš iesaistījās, kur viņš palīdzēja treneriem. Nu, tu redzi to basketbola izpratni un skaidrs arī tas, jā, es nezinu, kā latviski pateikt, intimidating factor, kad viņš tā kā iebiedē varbūt tos pretiniekus, piņemsim, es arī runāju ar spēlētāju, pagājuši gadu, nu, sanāk, šogad sezonas beigās es Nīderlandē biju ar vienu spēlētāju, kas bija Koruņā komandā, par kuru mēs spēlējam ceturtdaļu finālā Spānijā, un viņš teica, tu nāc aiz pick and roll, tu spēlē, un tev priekšā ir Marks Gasols. Tu video redzēji, ka potenciāli varbūt viņam uz ātrumu var aiziet, bet tā, ka tev viņš ir reāli priekšā un tu redzi, cik viņš ir liels un cik viņam gars rokas, tev tas kaut kā iekšēji nostrādā un tu, ok, padod tālāk un tad tu varbūt neizmanto kaut kādas situācijas, kur tu potenciāli varbūt izmanto, tāpēc, ka tas ir Marks un viņš ir NBA Defensive Player of the Year 2012. Gadā līdz ar to. Nu, vēl viena interesanta lieta, ka viņam divreiz pēc kārtas vienādā veidā nevar iemest punkts, ka viņš tik ātri spēja to savu galvu ieprogrammēt, kad ok, tu vienreiz iemet pustālo, tu vairs nevienu pustālu neizmetīs. Bet šis ir tas, ko es esmu teicis ne tikai basketbolā, bet visos citos sporta veidos, ja runājam par basketbolu. Daudz māk mest labi trīs punktu meties, daudziem ir labi piespēle, daudz ir ļoti eksplozīvi, trāpīs grozā, tur ar acīm ciet no 10 metieniem 9, bet tā nianse ir tāda, domāšanas ātrums. Cik ātri tu laukumā vari norēģēt uz situācijām. Tā ir atšķirība starp labu spēlētāju un izcilu spēlētāju. Tieši tā, tas, ka tu spēji
adaptēties uzreiz uz kaut kādu pretinieku darbību. Nu, ka vienreiz viņam sanāk, nākamreiz tur piespēli viņš izliks roku pret roku, kāds cits pārtiers aizies ātrē. Bet īstenībā tas arī pa metienu, un tagad, cik man sanāca ar to metienu treneru parunāt, kad tie labākie snaiperi, viņi met, un tā kā viņi aizmet garām, viņi spēja atrast to problēmu un uzreiz viņu tā kā novērst. Jo ir spēlētē, kur aizmetu 3 vai 4 pēc kārtas garām, un nu, tā kā līdz galam neatrod to vainu, un tad trenerim jānāk un jācenšās kaut kā viņš ievirzīt tā pareizajās sliedēs, bet tie labākie snaiperi, viņi paši uzreiz divreiz tā bumba aiziet kaut kur vainu pa labi pa kreisi, viņi uzreiz identificē to problēmu, apstrādā savā galvā ļoti ātri un tā kā spēj to visu kaut kā novērst to problēmu. Kas notiek ar spēlētāju, kad viņš uzlauk Latvijas izlases krēklu? Mēs tikko pavasarī izbaudījām lielisku mirkli, hokeja izlases panākums, bronzas godalgs pirmo reizi vēsturē. Teica 35 tūkstoši brīvības pieminekļu sagaidīšanā. Man šķiet, ka bija vēl vairāk, ka tas skaits nav precīzs. Nu, dēļ tā jūs spēlējat ar to Latvijas izlases krēklu? Nu, tas nevienam nav noslēpums, kad Latvijas izlase ir tāda... Nu, gribētu to nosaukt par labāko komandu, kāda, nu, tā ir labākā lieta, kas varbūt spēlēt ar tā kā Latvijas nosaukumu uz krūtīm, tām trīs zvaigznēm, un tā ir īpaša sajūta, kad tu uzvalsts to formu, kad tu vēl laukumā, un kad tā himna skan, un kad visi tie skatītāji tev dzenus priekš, un to par nekādu naudu to nevar nopirkt, un tu eji laukumā, un tu atdod visu sevi, un tev ir, nu, pilnīgi vienalga ir, cik ir daudz reizes dzirdēts, ka spēlētāji upurē sevi, un gadās, kad notraumējās izlasē, bet nu, skaidrs, ka pēc tam varbūt ir kaut kāda tur rūgtuma sajūta, ka tur kaut kā tas ietekmē karjeru un vispārējo, bet tajā brīdī tu par to nedomā. Tvēl laukumā tev ir sestais spēlētājs, tev ir tagad vispār arēna pilna, 10 000 vai pat vēl vairāk dzentē uz priekšu. Un, nu, tas, tā ir īpaša sajūta. To nevar, tas ir jāpiedzīvo, to nevar izskaidrot, kas tā pa sajūta. Pirms 10 gadiem, kad U20 izlases sastāvā tu spēlēji Eiropas čempionātā finālā pēc spēles, tu toreiz arī pateici, ka es beidzot jutos, ka es esmu svarīgs jums Latvijā līdzjutējiem. Nu, tagad nu, tu vari teikt, ka tu esi piedzīvojis vēl kādas spēles, neskaidot to finālu, kur tu jūties tāpat? Nu, tāds jautājums, kur tagad tā būtu jāpadomā ilgāk, jo, zin kā, nu, mēs ļoti ātri, man liekas, cilvēki kā tā kaut kādas lietas aizmirstam, un ja tagad tā galvā atina apakaļ to bildi, kas bija pirms 10 gadiem, nu, tas bija īpaši, ko mēs izdarījām nevienu komandu kopš, ja nemaldos, 1935. Gada vai 37. Ne 35. Gada, laikam nebija tikusi finālos, skaidrs, ka tās ir jauniešu čempionāts, bet tāpat tās nebija, mēs bijām pirmā komanda, kas to izdarīja, un labi, beigās neizdevās uzvarēt tur daudz dažādu iemeslu dēļ, bet tā visa aura, kas bija ap to komandu tajā gadā un tās sajūtas, nu, to nu, grūti tagad pateikt, vai ir kaut kas tāds, tās sajūtas vēl piedzīvotas. Nu, tas ir, man liekas, vienreiz dzīvē, vai ja tur tagad mūsējiem izdevās tik līdz pasaules čempionātam, nu, spēlēt pasaules čempionātā, nu, tas arī kādam varbūt tās sajūtas, kas tur būs, tās būs vienreiz un pēdējoreiz dzīvē. Nu, tā, tās tādas noteikti lietas, kas tev ir jāņem no dzīves un jācenšās. Skaidrs, ka tu tajā brīdī viņi nespēsi līdz galam novērtēt, tu tikai pēc tam sapratīsi, kāda bija nozīme tai spēlē, bet nu, arī tad mēs, zin kā, viss tas turnīrs bija tik garš, un kad tās pēdējās spēles, kad tev vairs nav fiziski jaudas, tu tīri uz emocijām spēlē, un kad tu saproti, cik liela nozīme ir tiem skatītājiem un tām emocijām, jo kājas varbūt nevelk, un tur pusplauks tu nejūti, jo pirksti lauzts, bet tu tāpat esi laukumā un spēlē un atdod visu sevi, krīt pēc katras bumbas un cīnies. Tā ir tāda, nu, īpaša sajūta, un to nevar citādāk nekādīgi dabūt. Nu, daudz tev vienauģi ir arī Latvijas izlases kandidātos gaidāmajā pasaules kausā. Nu, šai komandai ir pa spēkam, nu, sagādāt kārtīgu. Es pat negribu teikt pārsteigumu, jo mums ir tiešām ļoti laba komanda. Ja mēs tiksim tālu, tas nebūs pārsteigums, tāpat varētu būt likumsakarība, jo nu, tiešām meistarīga paaudze mums ir šī te. Bet nu, Rihards Lomašs tikko uzrakstīja, ka tomēr nekandidēs uz to iekļūšanu pasaules kausa fināla turnīrā. Viņš tomēr bija līderis. Jānis Strēlnieks arī Ahilē Cīpsla nebūs arī tomēr mūsu līderis. Tas nevar izsist šo te mūsu pārliecību par saviem spēkiem uz šo te pasaules kausu. Nu, manuprāt, tas, ko treneris Luka Banki šobrīd ir izveidojis to sistēmu, kā viņi spēlē,
Skaidrs, ka tas ir liels zaudējums. Zaudēt rezultīvākais šķiet Lomašs bija ciklā. Nu, ja neskaita tās Porziņa spēles, kuras viņš tur nospēlēja, tad Lomašs šķiet bija rezultīvākais. Būsim godīgi, Rihards tās pirmās spēles uz sevi paņēma visu nu, to līderu. Jā, un nu, Strēlnieks ir pēdējos 15 gadus neaizstājums spēlētājs, gribētos teikt, Latvijas izlasē. Man liekas, ka 11. Gadā vai 10. Gadā viņš sāka, ka viņa abēdā ir, tad pēdējos 13 gadus abi divi neaizstājumi spēlētāji. Latvijas izlasē tas ir skaidrs, bet nākamajam jābūt rindā, jābūt gatavam. Un ļoti labi iespēja kādam citam tagad ir tikt Aigaram Šķēlim bija ļoti laba sezona. Ir Artūrs Žagars, kuram bija ļoti laba sezona. Ir Artūrs Kuruts, kurš Maskonijā tik pie minūtēm un labi apliecināja tās savas minūtes. Skaidrs, varbūt gribējās tur viņam varbūt lielāku lomu un vispārējais, bet ir mums tie spēlētāji. Skaidrs, ka ir divi spēlētāji, kur potenciāli ir neaizstājami, bet sākums tas garais gals un ar Porziņu mums ir tiešām ļoti labi izlases. Un to, kā viss saliksies, nu, to mēs nezinām. Ir tas turnīrs tomēr ir tāda ļoti liela mistika, jo tur ir ir tās trīs grupas turnīra spēles, katrai spēle ir svarīgāka pa katru iepriekšējo, un tu nekad nevar zināt, kas beigās izies no grupas. Nu, kas pirms grupu turnīra kvalifikācijā pasaules čempionu varēja paredzēt, ka mēs būsim pirmie vietā grupā? Es domāju, ka neviens, nu, izņemot mūsu pašus, kuri mēs ar ļoti lielu tādu pārliecību devāmies tām spēlēm, bet tas, ko es gribēju pateikt, kad Luka ir izveidojis tādu sistēmu, kur jebkurš spēlētājs, kurš ienāk, viņam nevajag laiku, lai viņš adaptētos. Viņš uzreiz ieiet tajā sistēmā un viņam ir, nu, tajā līmenī spēlētāji uzreiz saprot, jo tas ir tāds līmenis, kurā Luka ir strādājis. Viņš to sistēmu ir izkops jau ilgus gadus, jau strādājot Eirolīgas komandās. Un viņš skaidri zina, ko viņš sagaida no spēlētājiem, ko viņš grib no spēlētājiem, ko viņš... un uzreiz viņš arī redz, kā to spēlētāji integrēt tajā viņa sistēmā. Līdz ar to spēlētājiem ļoti viegli tur iejusties, un es domāju, kad, ka būs viss kārtībā, ka mūsējais spēlēs labu basketbolu un skaidrs, ka Porziņas tas iedod uzreiz tādu kvalitātes zīmu Latvijai. Un tas... Vai Kristaps ir tas pats, kā tu raksturoji Marku Gazolu? Es domāju, ka jā. Es domāju, ka ir pāris spēlētāji vispār Eiropā, kaut gan tagad jau ir diezgan daudz tādi spēlētāji, kur es viņus saucu par tādiem game changeriem, kuri var visus apkārtējos padarīt daudz labākus, un nu, tas pats Dončič, Jokič, Antetikumpo, tādi tipi spēlētāji, kurus tu ieliec izlasē, un tā izlase uzreiz ir tur top 8, viņiem ir jābūt, un es domāju, ka griezt tādām komandām ir uzvarēt visu turnīru. Porziņģim 2. augustā paliks 28 gari tajā. Dienā arī Latvijas izlasē pārbaudes spēle viņa dzimtajā Liepājā. Tev no malas skatoties, cik ļoti Porziņģim ir vajadzīga šī te izlase, vajadzība sasniegt kaut ko lielu? Tas jājautā viņam pašam ir, ko viņš tā kā no iekšs pats tā kā domā, ko viņš jūt. Bet nu, mums jābūt priecīgi, ka mums ir tāds Kristaps Porziņš, un kurš ir gatavs spēlēt izlasē, un kurš dzenās pēc tām emocijām, par kurām mēs tikko šķiet kādas 15 minūtes runājām. Tā ka mums ir jāpriecājies, ka mums viņš ir, un ka viņš ir gatavs palīdzēt, un ka viņš ir patriotiski noskaņots, un ka viņš ir gatavs palīdzēt mums. Porziņš ir top 3 spēlētājs Eiropā. Pieminēja Dončiču, Jokiču, Adetokumbo, tagad Vembanjama ir ienācis NBA. Labi, protams, viņš ir ļoti jauns, bet viņam arī milzīgs potenciāls. Es domāju, ka viņš ir ļoti augsts tajā labāko spēlētāju sarakstā, kas no Eiropas nāk ļoti augsts. Mm-hmm. Latvijas izlasē, kas ir tā lieta, kas varbūt būtu jāizdara pirms turnīra? Tie ir mikroklimata ziņā. Varbūt, ko jūs darījāt pirms U20 novetnes? Jums tas mikroklimats bija tomēr ļoti, ļoti, ļoti labs. Jums tur bija visi zobi, laustu pirkstu, bet turpinājāt spēlēt. Grūti pateikt, tas saistīts ar mikroklimatu, bet es domāju, ka viss ir izdarīts. Viss jau tas, kas ir būvēts visu šos gadus, ir izdarīts. Tas mikroklimats ir ļoti labs spēlētāji. Iet uz izlases un viņi zina, ka tā ir labākā komanda. Visiem tā motivācija ir tā izlase. Nu, ne visiem varbūt, bet lielā daļā, ja esmu runājis spēlētājiem, tā motivācija ir tā izlase, un ka viņi tur grib būt un tajā ģērbtuvē atrasties tiem savējiem un iet kopā un cīnīties par tiem rezultātiem. Un, nu, es domāju, ka tur papildus nekas nav jādara, ka viss ir izdarīts, un mums U20 arī, nu, mēs ilgus gadus bijām spēlējuši viens pret otru, gan kopā, tur U16, U18, mēs visi viens otru ļoti labi pazinām, līdz ar to
jo tu pavadi ar vieniem un tiem pašiem spēlētājiem ilgāku laiku posmu, jo tu labāk viņus iepazīsti, jo visiem izveidojas labāka ķīmija, tur nav jau jābūt tur labākiem draugiem ārpus laukuma, galvenais, lai iz laukuma visi tur spēj tam vienam mērķim ziedoties un saprast to savu lomu un atdot tā kā tai savai lomai 100%. Paldies, Kaspar, mums būs interesants augusts, interesants septembris, novēlu tev nu, veiksmīgu karjeras turpinājumu tajā trenera arodā, ko tas izvēlējies. Paldies, Kaspar. Paldies, Andri, paldies, skatītāji.